Re, viss ēters ir te! Tikai trīs nedēļas pēc stāšanās amatā gāsts Rīgas mērs Dainis Turlais no partijas gods kalpot Rīgai. Par Turlā atbrīvošanu no amata balsoja 31 no 60 domes deputātiem. Ja Rīgas domi divus mēnešus nespēs vienoties par jaunu Rīgas galvu, Saeimē būs pamats domi atlaist. Deputāti viedokļi par tālāko rīcību gan atšķiras. Plašāk stāst Māris Klūga. Dainis Turlo Rīgas mēra amatā saskaņas un gods kalpot Rīgai koalīcija iecēla 30. maijā pēc tam, kad iepriekšējais Rīgas mērs Nils Ušakovs no saskaņas tika ievēlēts Eiropas parlamentā. Taču uzreiz pēc Turlā kļūšanas par mēru koalīcija zaudēja vairākumu, un jau trīs nedēļas vēlāk opozīcijas partijām pievienojoties četriem no saskaņas izslēgtajiem deputātiem, Turlo no amata izdevās gāst. Esmu pielīdzis visu iespējamos spēkus, lai visas Rīgas domē ievēlētās frakcijas deputātus iesaistītu darbā. Domāju, ka nekādi citi, no manas puses nekādas citas aktivitātes vēl vairāk nevarēja būt. Vienkārši nav iespējams neko vairāk vēl izdarīt. Turlā gāšanai balsu gan varēja arī nepietikt. Pret mēra atbrīvošanu balsoja jaunās konservatīvās partijas deputāts Imants Keiši. Viņš stāsta, ka vēlējies nepiedalīties balsojumā, taču sajaucis pogas un nospiedis pret. Tomēr svaru kausus par labu mēra atlaišanai nosvēra neatkarīgais deputāts Oskars Putniņš, kurš līdz šim balsojas kopā ar saskaņu un gods kalpot Rīgai, bet šodien balsoja kopā ar opozīciju. Deputāts stāsta, ka viņu pārliecinājis partijas Latvijas attīstībai mērķis izvirzīt jaunu mēra amata kandidātu no līdzinājās opozīcijas partijām. Es atbalstīšu gan Nacionālās apvienības mēru, konservatīvās partijas, Latvijas attīstībai vai Jaunās vienotības mēru. Es atbalstīšu jebkuru labajās partijas mēru. Ja divus mēnešus domnieki nespēs ievēlēt jaunu mēru, Saeima varēs domi atlaist, kas nozīmē ārkārtas vēlēšanas. Jau deputēs par Turlā atlaišanu iezīmējās, ka mēra gāzēja idejas par to, kas jādara tālāk, krasi atšķirs. Es aicinu balsot par Turlā kunga demisiju, bet ar vienu vienīgu mērķi, lai mēs radītu likumā noteiktos priekšnosacījumus, kur divu mēnešu laikā nav ievēlēts jaunais mērs, un tad ir izsludināms ārkārtas vēlēšanas. Vienīgais, ko mēs drīkstam, ir šajā situācijā vērsties pie rīzniekiem un teikt, izvēlēties, kurš ir bijis pareizs. Es, piemēram, vēl joprojām uzskatu, ka rīdziniekiem nekas sliktāks kā šobrīd no tā, ka opozīcija spēja izvirzīt vienu mēru ar 27 balsīm un viņu atbalsta 4, 6, 8 vai daži citi deputāti, nebūs. Ārkārtas vēlēšanas pēc politikas loģikas nav labākais variants nevienai no šīm partijām. Un ja partija atsakās pārņemt varu tur, kur viņi ir, tad šis no politikas viedokļa ir neloģiski. Deputāts klēns par iestāšanos pret ārkārtas vēlēšanām no partijas jau ir izslēgts, paziņojis JKP līderis Jānis Bordāns. Tāpat no partijas izslēgts deputāts Imants Keiši, kurš balsoja pret Turlā gāšanu no amata. Māris Klūga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.